Re, viss ēters ir te! Rīt, starp citu, 30. decembris, un tieši šajā dienā, dienu pirms savas dzimšanas dienas, klausītājus uz koncertu aicina mūziķis Miks Dukurs. Par to, kas koncertā gaidāms Mikam Dukuram, mēs arī jautāsim plašāk. Labrīt! Labrīt! Labrīt visiem! Prieks satikties šoreiz attālināt, bet Mika, nu, sākumā noteikti par to aizējošo gadu, gads drīz jau izskaņā, un kā vērtē šo gadu radošajā procesā? Nu, šis bija ļoti raibs gads, jā. Daudz dažādu notikumi. Pamatā jau pozitīvi, vairāki izpārdot koncerti, kas ļoti priecē, un daudz jaunas dziesmas. Koncerts dienu pirms dzimšanas dienas. Vai tā ir vairāk dāvana sev vai dāvana klausītājiem? Vairāk jau, es nezinu, droši vien, kad apusē, jā. Arī savā ziņā dāvana klausītājiem, jā, jo pirms savas dzimšanas dienas organizēt pasākumu, tas ir tāds nu, pārbaudījums. Nu, ko lūgāsim, kā tad šis pārbaudījums rīt norisināsies, bet koncerts, kas tajā ir iecerēts, vai būs jūs skatuvs viens, būs kādi papildu dalībnieki, kāda mūzika skanēs? Nē, es nebūšu viens, mēs būsim pilnā sastāvā, cik vien pilnā var būt. Gitāras un bungas un bas-gitāra Edijs Dukurs, kā vienmēr. Tā, jā, viss būs ļoti pilnvērtīgi, tā. Kā es aicinu visus, jā. Un šobrīd mūsu skatītāji arī jau redzēt videoklipu dziesmai Tici sev. Kāds ir būtiskākais tas priekšnosacījums tavuprāt, lai cilvēks patiešām no sirds spētu ticēt sev? Jābūt pārliecinātam, jābūt šaubām ļoti pārliecinātam par to, ko tu dari. Un tad arī ir tā ticība sev, un tad arī citi notic tam, ko tu dari. Var noteikt ticību sev, ticību labajām. Šobrīd nedaudz palūkosim fragmentu no šo videoklipu viskopā. Ļoti tāda enerģiska, emocionāli pielādēta dziesma. Viņa tāda, es teiktu, tematiska dzimšanas dienā arī, jā, jo tur bērnība tiek iepīta un tā, nu, viss tā ļoti tematiski. Ko tu pats vēli sev dzimšanas dienā? Vairāk tās ticības. Jā, turpināt ticēt sev, jo nu, tas dod spēku, jā, kaut kāds spēks jārod un jāturpina iesākties ceļš.
Nu, ko, mēs sveicam tevi sestdien gaidāmajā dzimšanas dienā, lai izdevies koncerts rītā un lai daudz dažādu radošo ieceru, protams, piepildās arī nākamajā gadā. Paldies par sarunu. Paldies par sarunu, lai priecājies. Paldies. Paldies. Miks Dukurs, redzētājs. Šorīt pie mums.